mēs šodien sasaucām ārkārtas domas sēdi, ņemot vērā četri steidzami jautājumi. Un viens saistīts ar aizņēmumu turpinājumu valsts kasē, kas saistīts ar gāzes ielas un būvniecības turpināšanu. Par dienas kārtību. Tātad mums ir četri jautājumi par pabalstu piešķiršanu, par grozījumiem pašvaldības 17. Gada budžetā, par aizņēmumu un investīciju projektu Gaujas iela A, Andežos pārbūvi un rekonstrukciju, pirmās un trešās kārtas īstenošanu un par Andežu novada pašvaldības 16. Gada pārskata apstiprināšanu. Vai ir kādi iebildumi jautājumi par dienas kārtību? Nav. Lūdzu balsot, kurš apstiprina šo dienas kārtību. Vienbalsīgi atbalstīts. Skatāmies no jautājumu par pabalstu iešķiršanu. Ziņo Ieva Roza, lūdzu. Pašvaldības saistošiem noteikumu paredz, ka mēs varam piešķirt pienvērtēju pabalstu 711 eiro apmērā. 711.44. Vai deputātiem ir jautājumi? Kad viņš vai per studu? Tāpēc, ka pārējot... Pārējot no Latvijas. Jā, pārējot. 501. Vai ir vēl kādi jautājumi? Nav. Lūdzu balsojumu. Kurš atbalsta lēmumu piešķirt vienreizē nekustamo pabalstu 711 eiro 444 centu apmērā? Kurš par vienbalsīgi atbalstīt? Paldies. Skatam jautājumu numuru 2 par grozījumiem pašvaldību 2017. Gada budžetā ziņo Sarmīta Mūze. Labdien! Tātad tā kā mēs šobrīd gatavojam dokumentāciju iesniegšanai valsts kasē aizņēmumam Gaujas ielas projektam, tad līdz ar to tika precizēta aizņēmuma summa, jo arī vienošanās tagad ir noslēgta jaunā, kur ir precizēta summa. Un līdz ar to ir jāveic budžeta grozījumi, lai ir aktuālie spēkā pie aizņēmuma iesnieguma. Tātad šobrīd ir arī vēl papildus saņemts valsts zemes dienesta aprēķinātā nekas no īpašuma nodokļa apkopojums par aprēķināto summu, jo sākotnēji mēs likām plānoto summu. Un budžeta plānā mēs liekam 90 līdz 95% no aprēķinātās summas. Tātad nekas no īpašuma nodoklis par zemi samazinās, ja mēs liekam precizētu aprēķināto summu, par 6823 eiro. Nekas no īpašuma nodoklis par ēkām palielinās par 66273 eiro. Un nekas no īpašuma nodoklis par mājokļiem un inženieru būvēm palielinās par 66824. Tas ir ieņēmumu un daļas nodokļu izmaiņas. Savukārt pie aizņēmumiem ir precizēta summa, tātad balsoties uz vienošanos, un mēs varam ņemt 75% apmērā no tekošajā gadā iztērējumās summas, tātad mēs Gaujas ielas projektam varam ņemt summu 2 miljoni 800 tūkstoši 426. Kopējā. Jā, kopējā aizņēmuma summa. Mēs tagad ņemam pirmās kārtas aizņēmumu, kas ir pirmai līdz trešai kārtai. Ceturtai kārtai šobrīd notiek iepirkums, viņš vēl nav noslēdzies. Tā, ka noslēdzies iepirkums, tad mēs prasīsim summu ceturtajai kārtai. Aizņēmuma summa tā kārtai, ko mēs šobrīd prasam, ir 1.925.611 eiro. Un papildināts ir ar likumā par budžetu ir noteikts, ka izglītības iestāžu investīciju projektiem var ņemt aizņēmumus. Tātad mums skolai šogad arī ir remonts plānots pa 85 tūkstošiem.
Mums ir iespēja ņemt aizņēmošo summu, tātad plānā ir ielikt 85 tūkstoši apjoma aizņēmums vidusskolas remontam. Tātad izdevuma sadaļā tad precizējās procentu maksājumi, palielinās par 1434 un citu izmaiņu budžetā nav. Tātad kopējais konta atlikums paliek gan izvēja nemainīgs, uz gada beigām 120,452. Vai, un vēl papildus tātad ir precizēts, balsoties uz to precizēto summu, un arī skolas projektu precizēts saistību grafiks. Šie pelēkie ir tie, kurus mēs plānojam ņemt, bet kuri pagaidām nav apstiprināti, nav paņemti. Vai ir kādi jautājumi? Vai deputātiem ir jautājumi par Gaujas ielas projektu vai budžetu kopumā vai saistībām pašvaldības? Jautājumi nav. Tad varam iet uz balsojumu. Tātad lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus pašvaldības 2017. Gada budžetā. Kurš par? Lūdzu personāla balsojumu. Jā, Dārts un par. Olēvis Bilāns par. Jānis Veidāks par. Jānis Kultūras par. Pēteris Kultūras par. Māris Priņģuks par. Pēteris Balzāns par. Juris Antonovs par. Pēteris par. Evelis Šepers par. Karjās Budapres. Patrīkei Šaturas. Paldies. Cik mums ir par? Desmit par. Desmit par, viens pret, viens atkurs lēmums. Pieņems, paldies. Divi pret, viens atkurs. Jautājums numurs par aizņēmumu. Divi pret, viens atkurs. Lēmums, jautājums numurs trīs par aizņēmumu investīciju projektu Gaujas iela A, Avižos pārbūve un rekonstrukcija. Pirmās, trešās kārtas īstenošana. Ziņos, Sarnīta Mūze. Un atveram Exceli. Es sākšu ar Exceli. Tātad lēmuma pielikumā ir projekta tāme, kur projekta realizācija sadalās nu, tādās trijās sadaļās. Viens ir konsultācija un izpētes darbi. Tās sadaļai mēs aizņēmumu nevaram ņemt. Otra ir šī pirmā līdz trešā kārta. Pirmā līdz trešā kārta tātad projekts un būvniecība, kas kopā veido 2,901,078 eiro. Un trešā sadaļa ir šī ceturtā kārta, kurai šobrīd vēl diviem lielajiem līgumiem nav noslēgušies iepirkumi. Tātad par šo sadaļu mēs aizņēmumu prasīsim un lēmumu lemsim, tad, kad būs noslēgties iepirkums. Tātad šis lēmums attiecās uz šo sadaļu, no kuras mēs prasām no šī gada atlikušajām maksājumām summām 75% eiro. Tātad plānotā aizņēmuma summa, ka tās pirmās divas sadaļas ir tie divi līgumi. Šajā gadā mēs varam prasīt 1,925,615 eiro. Un tātad lēmumā ir noteikts, ka mēs atbalstām šī projekta pirmās trešās kārtas projektēšanu un būvniecības izmaksas 2,901,078 eiro apmērā, kas te pielikumā bija redzams. Un mēs ņemam vēl daļai par 1,925,611. Mēs prasam aizņēmumu valsts kasē uz termiņu 15 gadi ar valsts kases noteikto procentu likmi. Un pamatsums atmaksas sākam 2018. Gada martā. Paldies! Vai deputātiem ir jautājumi? Man ir jautājums. Lūdzu, aprīkēšu. Cik kopā izmaksās Gaujas ielas renovācija? Tāpēc rekuļi mēs to tāmi apskatāmies. Tātad 16. Gadā faktiski ir iztērēta projektam 339,450 un šajā gadā budžetā ir 2,774,864. Tātad kopējās izmaksas ir 3,114,314. Un mums vēl? Nē, nu daļu no tā mēs finansējam ar aizņēmumu. Daļu no šiem izmaksām mēs no savas naudas maksājam, daļu no izmaksām mēs paņemam aizņēmumu. Tātad visa renovācija, Gaujas ielas maksās 3 miljoni. Jā.
tīklī, viss, kas tur ir, apzīmošana, gaisas. Tās visas kārtas kopā. Trīs mīlis, kas ir sapni, ja? 140,340. Tā ir šī gada plāna summa, nu, kas mums budžetā ir ielikt. Viņa budžetā arī var redzēt pie izmaksām. Un pagājušajā gadā ir iztērēts 339,450. Tātad mums izdevās pusmiljonu iekonomēt uz to, ka mēs atteicāmies no dārgākiem risinājumiem un kaut ko novienkāršojām. Bet konceptuāli tā iela nemainījās, tātad no braukšanas drošības viedokļa viņi ir saglabājis to ideju, kad bija sākumā. No apakšzemes risinājumiem mēs tātad lētāk izveidojām siltumtrasi, neiet gareniski pa Gaujas ielu, bet šķērsoniski. Kā arī tātad mazāk grunas darbi, pateicoties tam, ka ir laba grunas, nu, ko faktiski tagad rokotu konstatēt, ka ir nu, samērā labvēlīgi grunas apstākļi. Tātad tas mums ļāva iekonomēt un samazināt to iepirkumu, kas bija sākumā apmēram pusmiljonu. Un jāsaka, ka bija arī visādi sadārdzinājumi, tur ir optiskais kabels un ļoti daudz komunikācijas, kuras neparādījās topogrāfijā, bet dabā parādījās, ja, tāpēc arī bija tas, kā atžīt brīžiem pārauk strālu un viss atdziest. Viss, kas ir tajos kohols laikos būvēts, nu, tas vienžēl tagad lien ārā. Un ne viss ir papīros un reģistros, redzams. Bet būvniecība novic strauji, un šobrīd jau grafiks iet uz ārā apstējas, tā kā cerēsim kaut kur uz augustu, kur būs pabeigts. Tāds ir tas šī brīža skats. Labi, vai varam balsot par lēmumu? Tātad noteikti, ka investīcija projekta Gaujas ielā A Ādažos pārbūvē un rekonstrukcija pirmās trešās kārtas projektēšanā un būvniecības izmaksas ir līdz eiro 2,901,078. Un projekta realizācijas izmaksas, kas tiek sākas no aizņēmuma līdzekļiem, sastāda 1,9,025,611 eiro apmēri. Un tātad izdarīt aizņēmumu uz 15 gadiem valsts kasē un sākt pamaksumus apmaksu ar 18. Gada pirmo, ar 18. Gada martu. Lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu, kurš par? Lūdzu personāla balsojumu. Jānis Nevalds par. Karola Davidsona par. Valērija Lāzi par. Jānis Nevalds par. Lienu Kulpa par. Mārķis Kriņģuks par. Pietris Balzons par. Sardonos par. Šeitās par. Kārīnas Puda par. Paldies. Tad bija vairāk par. 11 par, 1 pret, 1 atkurs. Jā. Pareizi. Lēmums pieņemts. Paldies. Un pēdējā dienas kārtības jautājums numur 4 par Ādažu pašvaldību 2016. Gada pārskatu apstiprināšanu ziņo Anete Vaivade. Ir sagatavots gada pārskats atbilstoši normatīvo aktu prasībām. 16. Gada ieņēmuma izpilde ir bijusi 14,4 miljoni pēc naudas plūsmas un izdevumi 14,7 miljoni pēc naudas plūsmas. 16. Gadā ir saņemts aizņēmums 62,826 jaunās skolas projektēšanas izdevumiem. Ir veikta valsts kasas aizņēmuma atmaksas saskaņā ar grafiku 835,604 eiro un izmaksāti ir pilnībā 3 kredīti. 16. Gadā ir veikts ieguldījums kapitāla sabiedrībās un kopumā tas ir 832,000. Speciālā budžeta kontos ieņēmumi ir bijuši 259,000 un izdevumi 252,000.
ziedojumu un dāvinājumu, kas pamatā saistīts ar labdarības pasākumu, ir bijuši 3845 000 ieņēmumos un izdevumos 3825 000. Kopumā bilance tāds ir pozitīva, un tā kā iepriekšējos gados ir bijis uzkrājums, un 16. Gadā ir beigti vairāki investīciju projekti, tad naudas plūsmas rezultātā mums 2 miljoni ir tā kā no iepriekšējo gadu uzkrājumiem notērēts. Būtiskākās izmaiņas ieņēmumos pārskata gadā ir bijis pieaugums uz iedzīvotāju ienākumu nodokli, aptuveni 1 miljonus pieaugums. Bet tai pašā laikā ir palielinājies iemaksas pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondā no 830 000 iepriekšējā gadā uz 1,6 miljonu 16. Gadā. Tas ir dubultojies. Līdz ar to tas pieauguma efekts šo nodokli ir praktiski tikai 300 000. Būtiskākiem investīciju projekti, kur tika īstenot 16. Gadā. Jūnijā tika nodots eksploatācijā stāvlaukums Gaujas ielā, jūlijā tika pabeigts Garciem ceļa grāvja izbūve, septembrī tika pabeigta būvniecība un nodota eksploatācijā Ādažu pirmskolas izglītības iestādes multifunkcionālā zāle, oktobrī tika gandrīz pabeigts šķiroto atkritumu savākšanas laukums, decembrī tika pabeigts Cernikavas un Ādažu koprojekts par Laveru polderu meliorācijas sistēmu izveidi, kas ir LFA projekts, un uzsākti projektēšanas darbi pie Gaujas ielas A posma rekonstrukcijas, pie Ādažu sākums un būvniecības, un veikti projektēšanas darbi Muižas ielas pārbūvei. Gada pārskatu ir izskatījis valsts kasa un apstiprinājusi, ir auditēts, audita atzinums ir pozitīvs, fiziski tas būs rīt ievietots valsts kasa sistēmā un arī pielikums pie atzinuma būs vēstu vai dažas rekomendācijas. Kopumā viss ir pozitīvi un būtisku labojumu šā gada pārskatā nav. Paldies, vai deputātiem ir jautājumi? Paldies, līdz ar to varam balsot. Tātad, kurš atbalsta Ādažu nodaļas pašvaldību 2016. Gada pārskatu? Kurš par? Vienbalsīgi atbalsts. Paldies, lēmums pieņemts. Ar šo paziņojumu kārkārtas novadomes sēde. Dienas kārtība ir izskatīta. Sveiki, slēgti. Paldies. Thank you.